Ventspilī izvērtētas nominācijas un pasniegtas balvas gada labākajiem sportistiem un treneriem. Ja pirms gada tradicionālā gada atzinības sportā nevarēja tikt pasniegta epidemioloģiskās situācijas dēļ, un balvas tika nodotas vien ar televīzijas ierakstu starpniecību, ievērojot 2 metru distanci, tad šogad ceremonija izdevās īpaši svinīgi – Ventspils koncertu zālē. Bet arī šogad daļu sportistu un treneri nevarēja ierasties, jo tūlīt dodas uz sacensībām vai jau atrodas sacensībās, kā arī ir izbraukuši ārpus valsts. Tomēr gada atzinības sportā ir tradīcija. Kurā pilsēta pateicis visiem, kas Ventspils vārdu nes uz pasaulē ar savu ieguldījumu sportā. Tika pasniegt arī atzinības raksti. Es vēlos pateikt visiem sportistiem paldies par fantastisko 2021. Gadu, par tām emocijām, par medaļām. Tas viss ir kopējs darbs, sportisti, treneri, ģimenes. Paldies, paldies jums visiem! Ritveram Suharevam par izceliem sasniegumiem svarcelšanā Tokijas olimpiskajās spēlēs, Janai Kuģiniecei, kur ir medicīnas māsa Ventspils olimpiskā centrā, par iejūtīgu attieksmi savā darbā, Karina Ģeždai Sēlē par augstākā līmeņa profesionalitātes sporta vingrošanas tiesneša darbā. Balvas un arī naudas prēmijas šogad tika pasniegtas 9 nominācijās, un interesanti, ka 2 nozīmīgākās no tām aizceļoja uz vienas ģimenes mājām. Nominācijā labākā sportista balva piešķirta Rūtai Katai Lasmanai, kas aizvedot gadu kļūs par Eiropas U23 čempionāta 3 soļu lekšanā bronzas medaļniece. Rūta šobrīd atrodas Amerikas Savienotajās valstīs un sveicienus sūtīja virtuāli. Nominācijā labākais sportists nav šaubu, ka balva pasniegta Kārlim Paulim Lasmanim, kas uz skatuves tiks uzrunāts kopā ar saviem vecākiem. Tā, visu dzīvi apkārt tas basīts, nu, bijis nu, tur BK Ventspils basketbola klubs vai ne? Tie bija tev elgi? Nu, nē. Man tētis spēlē basīti kādreiz un tad tur visu laiku ņēma sev līdz mani visu laiku uz visiem tur treniņiem. Tad jau tev kaut kā tas viss izveidojas, tev jau viss nav varianti pēc tam. Spiestā kārtā. Spiestā kārtā, bet nespiestā kārtā. Šobrīd jau laikam vairs nav varianti. Jā. Kas tev nākamais, kas tev plāniņā tagad ir ierakstīts? Izveseļoties. Kārlis Tokijas olimpiskajās spēlēs kopā ar Latvijas izlases komandas biedriem kļuva par vēsturē pirmo čempionu 3x3 basketbolā vīriešiem. Tieši Kārlis no Ventspils ir Tokijas olimpisko spēļu zelta metiena autors. Kā tu vispār spēj tā noturēties un nekļūt iedomīgs un joprojām smaidīt, sveicināties te ar mums visiem? No, bija grūti, bet es saņēmos. Bet, nu, nē, vairāk jau bija jācīnās ar kaut kādām traumām un tādām lietām, nevis ar savu lepnumu. Tā kā, tas, ja būtu tikai lepnumi jācīnās, tas būtu forši, ja trauma nebūtu tā kā. Kārlis vienmēr sajūsmina ar savu neviltoto smaidu, ko jaunā pasaules līmeņa basketbols zvaigzne novēl arī visiem, no skatuves atgādinot, ka smaids neko nemaksā. Pats Kārlis gan šobrīd iziet atvesļošanās kursu, lai atkoptos pēc sezonas traumām. Svinīgajā pasākumā satikās tādi, kas atveduši olimpiskās medaļas un tādi, kam viss vēl priekšā. Nominācijā cerības sportā balvu saņēma Marija Seļezņova. Marija ir sporta skolas spašu čudo nodaļas audzēkne, pagājušo gadu uzvarēja Eiropas čempionātā Stambo U18 vecuma grupā. Latvijas U18 čempionāta uzvarētāja ir džudo un Latvijas pieaugušo čempionātu bronzas medaļniece. Nominācijā paraugs sportā balvu saņēma Artūrs Plēsnieks, par ko pat sportists bija ļoti pārsteigts, jo sasniedzis vien 30 gadus liekasni. Tomēr Artūram šīs bija jau 3. Olimpiskās spēles ar jaunu Latvijas rekordu grūšanā. Rezultātā viņš izcīnīja bronzas medaļu svara kategorijā līdz 109 kg. Nominācijā gada sporta seniors apbalvots Valdis Cela. Baltijas valsts un Latvijas čempionātā vieglatlētikā senioriem zelta medaļas ieguvējs. Mūža ieguldījums sportā Vairai Černišovai, kas strādājas par sporta metodiķi, vedusi savas komandas uz valsts mēroga pasākumiem orientēšanās sportā. Vaira joprojām aktīvi piedalās veterāna sporta pasākumos. Pēc ilgāka laika uz skatuves atkal tika sumināta pilsētas basketbola komanda. Nominācijā gada labākā komanda – basketbola klubs Ventspils. Pēc grūta posma, kad nepietika finansējums un nebija skaidrs spēlētāju sastāvs, Ventspilnieki atkal ieguvuši sudraba medaļu Latvijas basketbola līgas čempionātā un otro vietu Latvijas-Igaunijas apvienotās basketbola līgas regulārajā čempionātā. Mēs, principā, pārsvarā mačus vinnējam. Mēs esam gatavi cīnīties ar Tallinas Kalevu, ko mēs pierādījām jau Tallinā, pat bez trenera, kas bija, paliekas, mačs, ko varēs ierakstīt klubu vēsturē. Un komanda. Un ir kaunieciski noskaņot. Veči ir gatavi krist par Ventspili, Ventspils klubu.
Es domāju, ka mēs vēl parādīsim savus spuriņus, tā teikt, šajā cīņā arī. Nominācijā labākais treneris balva pasniegt diviem treneriem. Publiski svarcēlēja treneris Edvards Andruškevičs tika atzīts par ģeniālu un unikālu talantu jauno svarcēlēju veidošanā. Balvu saņēma arī treneris Viktors Šerbatiks, jo gan Artūrs Pleisnieks, gan Ritvars Suharevs aizvadīt uz Tokijas olimpiskajām spēlēm. Katru gadu tiek noteikta Ventspilnieku simpātija, un lai arī Raimonds Martinovskis šobrīd atrodas ārzemēs, pēc Ventspilnieku balsojuma balva tika piešķirta viņam, jo Raimonds pasaules čempionātā kickboksā izcīnīja trešo vietu kicklaid disciplīnā, kā arī divas sudraba medaļas Eiropas kausā kickboksā. Svinīgajā pasākumā izskanēja gan pateicības vārdi, gan apņemšanās startēt olimpiskajās spēlēs Parīzē. Svinīgajā pasākumā piedalījās arī Roberts Krūsbergs, kas atgriezies no ziemas olimpiādes ar labākajiem sasniegumiem šortekā, kā arī līdz šim bijuši Latvijas izlasē. 2021. Gads vienmēr paliks īpašs, kā olimpiskās zelta medaļas gads Ventspils sportistam, kas kā joko vietējie dzīvo uz tās pašas ielas, kur olimpiskais zelta medaļas ieguvējs šķēpmešanā Ventspils leģenda Dainis Kūla.